Re! Viss ēters ir te! Izstādē Pūks un spalvas eksponētie porcelāna darbi ir mākslinieču Tatjānas Krivenkovas un Jekaterīnas Sazonovas radošās sadarbības veikums. Darbi tapuši pēc vienotas ieceres, bet strikti nodalot pienākumus. Sazonovas ar brīvu roku veidotos izmalcinātas formas traukus papildina Krivenkovas apgleznojumi. Izstādes centrā porcelāna servīze, kas no vienas puses simbolizē priekšmetu pārpilnību, no otras puses atspoguļo populāro vēlējumu ne pūkas, ne spalvas. Darbs ar porcelānu ir neprognozējams. Tu it kā strādā ar viņu, bet viņam ir savs viedoklis, kā uzvesties šajā procesā. Tā vienmēr ir interesanta sadarbība. Es parasti strādāju minimālismu stilā, bet iegribējās veidot darbus ar dekoru pārpilnību lauku baroka stilā. Man tas šķita interesanti. Abas mākslinieces savulaik iepazinušās strādājot Sanpēterburgas imperatora porcelāna fabrikā. Tatjānas Krivenkovas darbi izstādē veltīti šīs fabrikas divu mākslinieku piemiņai – Rudolfam Vildem un Iļjam Čašnikam. Man gribējās kaut kā atgādināt, ka Vilde un tas Čašniks nāk no Latvijas. Un es arī domāju par vispirms par tiem mākslinieku likteņiem, kur viņus aizved, jo, teiksim, mēs varam vilkt paralēlis, kas notika kā ar Marku Rotko, kurš aizbrauc uz Ameriku, un kas notiek, jo Vilde diemžēl nošava, Čašniks nomira ļoti jauns. Un te ir motīvs no Vildes tie stari, un, protams, kvadrāts, tā kā tas ir no tā suprematisma, no tās skolas. Es esmu ļoti priecīga, ka man ir izdevība viņas tieši te porcelāna muzejā izstādīt, nu tā kā atgādinot pa tiem māksliniekiem. Izstāde Pūks un spalvas Rīgas porcelāna muzejā aplūkojam līdz aprīļa sākumam. Līga Gaigala un Ivo Vejs, Latvijas televīzija.